Sveicināti atpakaļ manā kanālā. Šodien mēs uztaisīsim tādu kā rotaļu, tā kā ķīmijas eksperiments vai kaut kas tam līdzīgs ar visādām šādām nepārāk ķīmiskām, bet ķīmiskām vielām. Šodien mēs taisīsim slaimu. Tātad viss, kas mums būs vajadzīgs, ir PVA līme. Tā kā šitas ir tā kā priekš acu lēcām tāds šķīdums, kas man ir palicis pāri no iepriekšējā komplekta, tā kā es nesēju lēcas, man viņš ir. Bet jūs varat izmantot arī veļas pūveļu, persils, šķidro, protams, un jums noteikti strādās. Bet strādā, man liekas, tikai zaļais. Jums vajadzēs jebkādu krāsvielu un mazliet ūdeni. Un kaut ko, ar ko maisīt. Un, protams, trauku. Viss, ko mēs paņemam, pirmais, ko mēs paņemam, ir PVA līme. Un ieliem mūsu traukā. Es ceru, ka mums bija tik sašķiro. Satisfying. Ups, uz galvu trāpju. Ok. Man liekas, ka mums bija tik sašķiro. Ok, mums ir līme. Jūs varat izmantot citā līmes jums vai. Un pieliem mazliet ūdeni. Arī mums taisījām veselu nekārtību. Tad samaisam, lai līme samaisās kopā ar ūdeni. Jo tā tam jābūt. Es nezinu, man nav izskatām. Līme ir samaisījusi kopā ar ūdeni. Jūs varat vainu tagad likt krāsu vainu pēc tam, bet es domāju, ka es iegušu tagad. Es nezinu, kāpēc. Come on! Kas man ir? Ok, tu vari tur, kur tu gribi. Ok. Neliekam pārāk daudz krāsu, ja mēs izmantojam parastu krāsu. Kā krāsošanas krāsu, jo tad viss var palikt tāds netīrs un tā kā visu paliks krāsu, kur jūs pieskatīsieties savam slaimam. Viņš nekrāsu, viņš tikai tādi kā zeļu punktiņu. Mēs mums nāksies izmantot citu krāsu, bet es izmantošu, protams, tik un tā zaļu, lai es dievi zaļā. Tagad mums ir tāda interesanta tekstūra. Es jums parādīšu to, nācaču. Es nezinu, kāpēc viņš šāds. Ok, tātad. Tātad ekskrāsts nestrādā. Labāk mīmē. Es tagad pamēģināsim akrils krāsu. Mēs šeit eksperimentējam, ne? Šitā nav tik smuka zaļā krāsa, bet tas ir vienīgais, kas man ir, tā kā. Tā kā paliek zaļāks. Jā, man šitāds zaļāks labāk patīk. Ok, tā ir, ka jūs esat dabūši savu krāsu, nākošais ir jākriepizdē. Vai, es zinu, ka tā jādara, bet vai tas pareizais? Es nezinu, es nekad neesmu taisījis ar šo, es esmu taisījis ar to veļas pulveri, tā kā es nezinu, vai šis īsti strādā, bet viss taisa ar šo. Tāpēc. Un neaizmirstiet, ka nedrīkst pielikt par daudz savādāk. Un neaizmirstiet, ka nedrīkst pielikt par daudz savādāk. Laiks es to esmu. Štunstu. Kāpēc šis nestrādā?
teica, internets kādējo reizi mūs pievīja. Es esmu aizījis kaut kādi 10 minūtes. Un nekas nenotiek. Es tiešām nesaprotu. Pirmais fails šajā kanālā. Es tiešām izlasīju recepti, un es sekoju receptē, bet... Tā es nestrādā. Ok. Jei! Pirmais fails mūsu kanālā. Tātad šis būtībā būs arī viss. Viņš rakstīja komentāri, ja jūs gribat redzēt otro daļu, kur mēs tiešām, pat tiešām davonam slaimu, jo man ir otra recepte, kur es gribētu tiešām pamēģināt, un es tiešām gribētu uztaisīt to slaimu, kas šajā receptē nestrādā. Te reāli nekā nav. Šis nestrādā. Jā. Bet, ja jums patika, nostiģies manu fail, nospēj like un rakstīju komentāru tiešām, vai jūs gribat redzēt otro mēģinājumu, jo pirmais galīgi nesanāc. Kā jau redzat. Jā. Tiekamies nākušā video. Peace!